Nodokļi skar ikvienu, tāpēc tā ir aktuāla tēma visiem Latvijas iedzīvotājiem. Nodokļu politika ietekmē nevien budžeta ieņēmumus, bet arī tautsaimniecības attīstības perspektīvas. Tieši tāpēc Latvijas Banka ekspertu diskusijās par nodokļu sistēmu šodien bija aicinājusi gan uzņēmējus, gan ekonomistus, gan politiķus. Diskusijas dalībniekiem tika prezentēts arī atbilstošs pētījums par Latvijas nodokļu sistēmu Eiropas un pasaules kontekstā. Bet ja mēs paraugamies uz nodokļu likmēm, tad godīgam nodokļu maksātājiem šis nodokļu sloks ir pietiekoši augsts, un ja īpaši nodokļu sloks Latvijā ir augsts uz darba spēku, kas ir mobils resurss un kas faktiski motivē cilvēkus braukt ārā no valsts strādāt kaut kur citur, nevis strādāt, teiksim, Latvijā. Un līdz ar to, ja raugoties no nodokļu politikas viedokļa, turpmāka nodokļu celšana kaitētu ekonomikai, viņa bremzētu ekonomikas izaugsmi. Tā pirmā bilde mēs skatāmies pēdējos 20 dienu gadu jā, no Latvijas fiskālā disciplīnas puses. Nekas tur tajā pusītē nav. Jā, tas nozīmē, pēdējos 21 gadu, 20 gadus mēs esam dzīvojuši ar budžeta deficītu. Mēs skatāmies uz Latvijas Bankas šodien prezentēto pētījumu vai nu, apskatu par nodokļu sistēmu. Es domāju, tā interesantā lieta, tā pērlīte, tā odziņa, kas tur bija, bija to, ko nu, mēs jau nojautām, jā, bet teicam, tas ir beidzot uz papīru uzlikts, ir tas, ka viennozīmīgi Latvijas problēma nav pārāk zemas nodokļu likmes. Jā, Latvijas problēma ir ēna ekonomika, ir izvairīšanās no nodokļu nomaksas. Lielā ekonomikā daļa maksā nodokļus, daļa nemaksā nodokļus, tas kropļo būtiski konkurence. Un faktiski tas nodrošina to, kad beigās jau, teiksim, tie resursi nonāk pie faktiski mazāk efektīvā uzņēmuma. Vairāk efektīvais uzņēmums no tā cieši. Dzīve godīgam uzņēmējam ir dārga. Jā. Un ka sacensties ar uzņēmēju, kas ir ēna ekonomikā, protams, daudzos gadījumos ir absolūti nereāli. Un tas risinājums var nākt gan no nozares pašas, jā, piemēram, kā mēs redzējām IT nozarē, bet ļoti līdzīgu lietu mēs esam redzējuši arī kokapstrādes nozarē, ka atsevišķi tiešām šīs izvairīšanās schēmas pati nozare izspiež, jā, lai iztīrītos, bet tas nevar notikt visās nozarēs. Par šīm lietām ir runāts un runāts jau gadiem un jau gadu desmitiem, jau 20 gadu laikā mēs neesam spējuši šīs lietas sakārtot. Protams, ka mēs nevaram vainot kādu vienu atsevišķi, acīm redzot, tā ir visa sabiedrības problēma kopumā, un arī gan politiķiem, gan sabiedrībai šīm lietām jāsako līdz, jāmēģina šīs lietas saprast un jāmēģina vienoties par to, ka mēs godīgi maksājam nodokļus un mēs par to godīgi saņemam pretī no valsts efektīvu līdzekļu izlietošanu, līdzekļu ieguldīšanu tajās vajadzībās, kas sabiedrībai ir akūtas un vajadzīgas. Pašlaik izskatās, ka gan uzņēmēju vide, jā, gan arī politikas veidotāji, ja, pamazām sāk nobriežt šī diskusija, tad diskusija sāk sātrāk, ja, līdz ar to cerams, ka līdz budžeta pieņemšanas laikam jau kaut kādas izvēles būs krietni skaidrāk iezīmējušanas. Ja. Un ir liels prieks, protams, arī, ka Latvijas Banka piedalās. Ja. Latvijas Bankai pētniecības resursi ir ļoti liels, vislielākais Latvijā, kāds tas ir, kurai institūcijai ir. Ja, un līdz ar to Latvijas Bankas viedoklis daudzos gadījumos arī ir nu, ļoti vērtīgs, jo tas ir pamatots un izsvērts.